No 7. līdz 13. novembrim Latvijā norisinājās Ekoskola globālās rīcības nedēļa, kuras laikā daudzviet Latvijā norisinājušies dažādi pasākumi. Arī Babītes vidusskola jau vairākus gadus aktīvi darbojas Ekoskola programmā, tādēļ Lāčplēša dienā tika īstenots vairākas aktivitātes arī rīcības nedēļas ietveros. Tostarp katra klase tika aicināta izvēlēties savu spēka zīmi un to atveidot, tādējādi radot izglītības iestādes spēka zīmes. Šajā mācību gadā mēs rīcības dienu līdzīgi kā iepriekš organizējām, lai informētu sabiedrību par ekoskolas aktualitātēm, par tēmām. Šogad rīcības diena ir veltīta ANO attīstības mērķiem, un lai informētu plašāku sabiedrību, mēs esam arī aicinājuši pie mums viesus. Viesus no Cesvainas vidusskolas, Olainas vidusskolas un Ogresgala pamatskolas. Šodien rītu mēs sākām ar svinīgu karoga pacelšanu, ko mēs ieguvām par pagājušajā gadā veiktajām aktivitātēm. Aicināju kolēģus būt saprotošiem, jo ekoskolas darbs prasa patiešām milzīgu darbu, jo tas ir saistīts ne tikai ar skolēnu izglītošanu, bet arī ar vecāku izglītošanu. Pirms 3 gadiem mēs iesaistījāmies projektā Ekoskola, kur mācam skolniekiem taupīt dabas resursus, pareizi ēst, šķirot atkritumus. Kā ietvaros mums ir bijušas, pirmajā gadā mēs taupījām elektroresursus projektā Ekoskola, kur rezultātā saņēmām starptautisku atzinumu diplomu par to, ka mēs esam godam nopelnījuši. Otrajā gadā mēs ļoti aktīvi šķirojām atkritumus un mūsu tēma bija veselīgs dzīvesveids, kā arī šogad mēs esam iesaistījušies starptautiskā projektā Ēdam veselīgi, kur mēs analizēsim to, ko mēs ēdam, kā mēs ēdam un cik daudz mēs ēdam sezonālos produktus. Un, protams, turpināsim šķirot atkritumus, turpināsim vākt baterijas, maklatūru un taupīsim resursus, lai mūsu nākošajām paudzēm būtu vieglāk dzīvot. Pagājušajā mācību gadā es mācījos 12. Klasē un es vadīju eko padomi un kopā ar visu eko padomi mēs darījām visu iespējamo, lai šogad pie skolas plīvotu ekoskola zaļais karogs. Un man tiešām ir ļoti liels prieks par to, ka ar katru gadu ir arvien vairāk cilvēku, kas grib iesaistīties eko padomē. Un ir ļoti daudz aktīvi jaunieši, kas dara visu iespējamo, lai mūsu vidi padarītu arvien labāku. Šogad esam izveidojuši sociālos portālus Facebookā un Instagramā, kur publicējam savu ikdienas dzīvi. Šogad esam izveidojuši logo mūsu gada tēmai, kas ir pārtika, un esam izveidojuši logo mūsu rīcības dienai Es un mēs. Rīcības dienas mudina jauniešus un ikvienu ekoskolas pārstāvu būt par pārmaiņu ierosinātājiem vidas ilgtspējas jautājumos un aktīvi rīkoties šo pārmaiņu sasniegšanā. Babītes vidusskolā 11. novembrī pulcējās arī ciemiņi no citām Latvijas skolām. Jaunieši nevien iepazinās ar zemesargu militāro aprīkojumu un uzklausīja UNESCO programmas pārstāvju teikto, bet arī piedalījās Orientēšanās federācijas rīkotajās orientēšanās sacensībās. Organizējot rīcības dienu, mēs ņēmām vērā to, ka tā ir arī Lāčplēša diena, organizējām pasākumus, kas ir saistīti, lai pieminētu tos, kas ir krituši par mūsu valsti. Un 2012. Eko padome, skolas līdzpārvalde un viesi dodas uz Annas Koku skolu. Pēc tam mēs braucam atpakaļ, klausāmies UNESCO izglītības vadītājas Ilzes Dalbiņas lekciju, tiekamies ar jaunsargiem un rīkojam ekoskolas aktivitātes. Tās mums ir paredzētas organizējot kontrolpunktus dažādos mācību kabinetos par dažādiem ANO attīstības mērķiem. Mums kontrolpunkts sastāv no tā, ka tiks uzdot dažādi jautājumi, kurus varēs redzēt uz prezentācijas un sadalītiem grupām vajadzēs atbildēt uz šiem jautājumiem. Kontrolpunkts tēma ir pats un pārticība. Darba uzdevums ir secināt, cik daudz nedēļas laikā iztērē naudu šīs ģimenes no dažādām valstīm. Manā kontrolpunktā būs jāuzmina dažādu valstu garšvielas pēc smaržas.
Mūsu kontrola punktā ir dažādas tautu pasakas, kuras viesiem vajadzēs iestudēt un gala koncertā vakarā parādīt. Es gribēju teikt milzīgu paldies saviem kolēģiem, visiem skolas tehniskajiem personālam un arī pašvaldībai, kas mums ir vienmēr finansiāli atbalstījusi, lai mēs spētu veikt darbus ikdienā un arī šajā svētku dienā. Tikai sievēšanā.